No partijas konservatīvie izstājies bijušais Saeimas deputāts un izglītības un zinātnes ministrijas parlamentārais sekretārs Reinis Notiņš. Šāda rīcība sekojas pēc tam, kad internetā tika publicēts video, kurā redzamas būtiskas pretrunas ar Notiņu iepriekš publiski paustajiem pārmetumiem, ka valsts policija nav reaģējusi uz uzbrukumu, ko viņš it kā piedzīvojis, jo iebildis pret krievu valodas lietošanu. Valsts policija par notikušo nevien ierosinājusi administratīvo lietu par sīko huligānismu, bet arī sākusi resorisko pārbaudi, lai izvērtētu vai nav pamata rosināt kriminālu procesu par nacionālā, etniskā un reliģiskā naida kurināšanu. Un turpina Anete Bērtule. Es uzstāju, ka Latvijā jārunā latviski un krievu izcelsmes kaimiņi sāka mani žņaukt kāpņu telpā. Atbrauca valsts policija un teica, ka es esmu vainīgs, ka izprovocēju krievus. Šādi bijušais izglītības ministrijas parlamentārais sekretārs un tobrīd vēl jaunās konservatīvās partijas biedrs Reinis Notiņš ierakstīja Twitterī 30. Jūlija vakarā nepilnu pusstundu pirms pusnakts. Dažas dienas vēlāk publicists Latau Labs interneta vietnē YouTube publicēja montētu video fragmentu virkni, kas atklāja pavisam citu ainu. Konflikta sākums gan tur nav redzams, bet tālāk dzirdams, kā bijušais deputāts rupji lamājas un apsaukā kādu vīrieti, visticamāk tvītā minēto kaimiņu, atkal un atkal atgādinot par savu statusu un ietekmi un galu galā izceļa skautiņš. Vairākkārt Notiņš piemin arī esošo iekšlietu ministru Māri Kučīnski. Es vēstnieku Kučīnskim, viņš jūs izmetīs šitās valsts. Par Kučīnski tiek brīdināta arī valsts policija, kas pēc izsaukuma ierodas notikuma vietā un izjautā par notikušo. Man sāk žinaut, man sāk žinaut Rieva valodu, jā, man sāk žinaut. Mēs zinamies labi? Jā. Es piezinīšu Māri, Mārim Kučīnskim. Ievēk savu vārdu, kad lūdzu novārts nolēst? Vai jums jāiet, kad tevi sauc? Tu zini, kas Māris Kučīns? Jā. Vai es domāju, ka jums atvedās? Mēs darīs tiksimies. Iekšlietu ministrs gan zvana no Znotiņa, tā arī nav saņēmis. Šorīt atvainojās Znotiņa kungs telegramu īziņā atrakstīja, ka atvainojoties par to, ko viņš esot izdarījis. Cik tuvi jūs viņu vispār pazīstat? Nu, ļoti pavirši, kā kolēģi iepriekšējā sasaukumā, protams, tikai. Pasaule pamainījusies ar Twitter vidi, Twitter tiesu, kur negaidot kaut kādas izsvērtas skaidrojumus, uzreiz jau tiek salikts, kas labais, kas sliktais, un, protams, ka policija no šī diezgan bieži cieš. Valsts policija uz Reinis Notiņu vēlā vakar ierakst Twitterī reaģēja, un nākamajā dienā rakstot, ka faktiskie lietas apstākļi ir bijuši atšķirīgi no viņa aprakstītajiem, un tomēr pamatīga vētra Twitterī jau bija izcēlusies, un liela daļa pārmetumu veltīt arī pašai valsts policijai. Aktieris Ivars Auziņš raksta, šādā veidā var veidot no policijas atlaižamo sarakstus – nulle tolerance. Nacionālās apvienības biedrs Imants Parādnieks savukārt izklausās neticami, taču skaidrs, ka tas ir fakts. Valsts policijas darbinieks pēc būtības attaisno vardarbību, jo tā ir izprovocēta. Tagad gan Parādnieks policijai atvainojies un Znotiņa rīcību sauc par apkaunojošu. Savukārt savu tvītu dzēsusi premjera Krišāņa Kariņa māsa Ingrīda Kariņa Bērziņa, kas rakstīja Turies Reini kauns par valsts policiju. Pēc video parādīšanās jaunā konservatīvā partija izplatīs paziņojumu, ka Znotiņš uzņēmies atbildību par savu neētisko rīcību un vairs nav partijas biedrs. Savukārt viņš pats publiski raksta, ka atvainojas, atzīst, ka citējot rīkojies pārsteidzīgi, vienlaikus piebilstot, ka video nav atspoguļota pilna notikumu gaita un tā vēstījums esot tendencijos un vienpusēs. Kas no notikušā viņaprāt nav atspoguļots, uzzināt neizdevās, jo Znotiņš uz mēģinājumiem sazināties atbildēja vienu rīsu ziņu, ka atvainojas cilvēkiem, ko ir aizskāris un nožēlo savu rīcību.
Valsts policija šobrīd vērtē nevien kopā četrus iesniegumus no abām iesaistītajām pusēm saistībā ar fizisko konfliktu, bet sākusi arī resorisko pārbaudi, lai noskaidrotu, vai nav pamata rosināt lietu par nacionālā, etniskā vai reliģiskā naida kurināšanu. Mums jāiepazīstās ar visiem video materiāliem, kas gan ir iesniedzēju rīcībā, gan tie, kas ir ievietoti sociālos tīklos. Noteikti policija vērtēs arī iesaistīto personu rīcību attiecībā pret valsts policijas darbiniekiem. Policija ar visu stingrību, ar visu vērsīsies pret naida runām, ka nekas nav mūsu valsts patrioti, kam ir cits prezidents un kam ir cits valoda. Un citi ideāli iespējams, bet tai pašā laikā, protams, ļoti tuvi ir ekstrēmisms no otras puses, tāpēc ir jābūt objektīviem un ir jāiedod arī signālu par to, ka arī naida kurināšana var būt otrādi. Ja tur būs saskatāms kādā rīcībā naida pazīmes, tad par to arī būs jāatbild. Pēc policijas teiktā iesniegumi ir aicinājumi vērtēt iespējamus naida runas gadījumus ienāk ik nedēļu. Aneta Bertola, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.